4. maijā Latvijas bruņoto spēku parādi kopš 2012. gada rīko ārpus Rīgas, lielākajās Latvijas reģiona pilsētās. Iepriekšējo reizi tā notika Jēkabpilī, bet pērn valstī bija izsludināta ārkārtas situācija un svētku pasākumi Daugavpilī izpalika. Arī šogad ministru kabinets parāda rīkot aizliedza. Mazbērni bija sagatavojušas parādi skatīties, nu ceram, liet mašīnas jūs mēs redzēsim. Žēl, ka nenotiek nekas. Jo tā pandēmija, varbūt mēs gadiem dzīvosim tādā saspiestā un neko neredzēsim. Orķestra muzikantu priekšsumus Ķīmijas mikrorajonā pusdienlaikā vēroja 10 līdz 20 cilvēki. Pilsētas ciemiņš vērtē, ka pašu mājinieku interese ir maza. Savukārt 21 zalve skanēja uzreiz pēc svinīgā svētku dievkalpojuma. Gan nevis pilsētas centrā, bet pie dambja. Mēs atbraucām, izskatījām vietu, kur mēs varam šaut. Pirmkārt, šī vieta tika izvēlēta drošībai. Kā jūs redzat, tad šeit mēs apdraudēt nevienu nevaram. Zalves tiek izšautas ar salūtu munīciju. Tad šāvienā brīdī atskan troksnis, nekas vairāk. Pilnvērtīgu svētku sajūtu Daugavpilī gan nāksies gaidīt ilgāku laiku. Pilsētas mēram, karogu kā stafeti parādas rīkošanā, tika nolemts nodot tālāk. Ja apstākļi būs labvēlīgāki, nākamgad svētkus rīkos saldū. No vienas puses, protams, mums neiznāca svinēt pilnā mērā, kā mēs to vēlētos, bet es nedomāju, ka tam jābūt sarūktinājumam. Latvijas bruņoto spēku klātbūtne iepriekšējos gados Daugavpils pusē tomēr augusi. Pilsētas pievārtē attīstās Meža Mackeviču militārais poligons, par kuru vietējiem gan bijusi neviennozīmīga attieksme. Arī šeit pirms pāris gadiem pagājušā gadā tomēr bija ļoti daudz viltus ziņas. Un šajā gadījumā es gribētu teikt, ka tā armija, kas ir šeit Latgalē, kas ir Daugavpilī, kas ir visur citur Latvijā, tā ir mūsu armija. Un tur, kur mēs esam, tur nāk klāt darba vietas, tur nāk klāt ekonomiskā izaugsme, un mēs strādājam roku rokā gan ar pašvaldībām, gan ar vietējiem cilvēkiem. Ar laika apstākļiem šodien gan paveicās. Te jau visu dienu spīdēja saule, kas ļāva pārlidojumā doties arī gaisa spēkiem. Dinija Jemeļanova, Tenis Bikovskis, Mihails Raškovs, RTV no Latgales.